Minūtīti pagaidām mums Krišāns Kariņš intervējās šobrīd vēl televīzijai, un mums būs tieši raida šodien. Tāpēc īpaši lūgums šodien visus jautājumus uzdot, pagaidīt, kamēr ir mikrofons. Bet minūtīti vēl pagaidām. Mīļie dalībnieki, Krišāns ierodās. Super, varam sākt precīzi, kā Eiropas parlamentā uz sekundi laikā, kad arī attiecīgi norādīts programmiņās. Cienījamie Eiropas informācijas dienas panelisti, ministra kungs, Ozoliņas kundze, Štenbukas kundze, Kariņa kungs, rīkotāju vārdā, šodien esam drusku pārkārtojuši programmu, ka mēs sākam ar skaistu ievadu paneli par Eiropas nākotni. Bet mēs šīs dienas semināru mazliet ar īpašiem tādiem papildu instrumentiem esam izveidojuši. Pirmais ir, esam priecīgi, ka mums ir pieslēdzies TVNets un Eiropas Savienības māja ar tiešraidi. Tātad arī tiešraidē ir iespējams dzirdēt šo pirmo atklāšanas paneli par Eiropas Savienības nākotni. Un otrais ir iespējams, un mēs lūgtu jums visiem paņemt mobilos tāruņus šobrīd. Jo mums būs iespējas un lūgums, lai referentiem dotu tādu kā mazliet ieskatu, kāds ir noskaņojums auditorijā par Eiropas Savienības nākotni. Būtu lūgums aiziet uz mājaslapu ierakstīt sli.do, tā kā slido, bet tikai tātad sli.do, slīpstrīpiņa ES-info. Un vienīgais, kas mainīsies dienas laikā, mums būs 4 reizes, mēs lūksim jums dot mums savu redzējumu par nākotnes jautājumiem. Tātad šeit pieliekam vēl vienieciņu klāt, un tad jūs nonāksat pie skaista jautājumu, kādas sajūtas tev rodas vai jums rodas, domājot par Eiropas nākotni. Un mēs lūgtu jums nobalsot tagad ar telefona palīdzību. Un es domāju, ka tas būs interesants papildu tāds kā rīks un idejas inspirācija arī mūsu runātājiem. Tātad slīpstrīpiņa. ES info 1. Skatāmies, ka jau pirmais ir paspējis nobalsot un jūtas līdzatbildīgs par Eiropas Savienības nākotni. Pārējie vēl meklē mājaslapu, cerība rūk, līdzatbildība gūst lielāku pārsvaru. Lūdzu visi sli.do slīpstrīpiņa ES info vienā vārdā un vēl vienieciņš galā. Nākamajai aptaujai būs 2 un tad tādā veidā turpināsim. Vai tādies. Kur paliek bailes un nedrošība, neviens vēl nav nobalsojis. Sli.do ES info vienkārši. Šis. ES info 1. Sli.do slīpstrīpiņa ES info 1. Arī tiešraides skatītāji vēlas, var izmantot šo tiešraidi, lai arī nobalsot un dotu mums ieskatu savā noskaņojumā, sli.do, slīpstrīpa ES info. Es domāju, ka šis mums paliks vēl mazliet šeit fonā redzams šis slaids. Pēc 2 minūtītēm slēgsim šo balsojumu un diskusijas beigās būs vēlreiz tas pats jautājums.
Interesanti, vai būs mainījies jūsu noskaņojums, vai nebūs mainījies jūsu noskaņojums. Katrā ziņā šobrīd mēs gūstam pirmo ieskatu auditorijas redzējumā par Eiropas Savienības nākotni. Es vēlos atgādināt, ka mēs šeit, šodien, šai zālē esam Eiropas Savienības informācijas sniedzēji no visām reģionu bibliotēkām. Tā ir skaitā, mums šis ir rekord liels pārstāvības skaits, kur ir Eiropas informācijas punkti no rajonu bibliotēkām. 21 rajonu bibliotēka šodien ir pārstāvēta. Ir ministrija pārstāvja, kas strādā un nodarbojas ar Eiropas Savienības jautājumiem. Ir nevalstiskās organizācijas, aģentūras, un. Šo cilvēku, kas ikdienā strādā ar Eiropas tematikām un arī informē par Eiropas Savienību noskaņojums, tā tad ir galvenais noskaņojums, domājot par Eiropas nākotni, ir līdzatbildība. 50%, cerība 41%, optimisms 14%. Šobrīd vēl neviens balsojums, kas saistas ar nedrošību vai bailēm, un arī neviens cits. Ar to es nododu stafeti un sveicam ar siltiem, mīļiem tādiem agra rīta saulainiem aplausiem visus runātājus un Žaneta Ozoliņa šīs dienas moderatori. Paldies, paldies, Andri. Tik tiešām rīts ir saulains. Redzēs, kā būs pēc mūsu diskusijas, vai saulainums un cerība joprojām saglabāsies mūsu prātos. Tātad mūsu šīs dienas pirmā paneļa tēma ir Eiropas nākotne. Un jāteic, ka vairāku gadu garumā Eiropas Savienības diskusijas bija aizgājuši varbūt tādā pārlieku tehnokrātiskā virzienā, tika diskutēts par tiešmaksājumiem, tarifiem, ceļu platumiem un garumiem, bet tika aizmirsta Eiropas Savienības varbūt pati būtiskākā vērtība, tā ir vērtība dzīvot ilgus gadu desmitus bez kara, dzīvot ilgus gadu desmitus bez savstarpējiem konfliktiem un ar kopīgiem spēkiem veidot stabilu, labklājīgu un bērniem drošu nākotni. Un diemžēl jāsaka, ka pamudinājums diskusijai par Eiropas nākotni nav viskādi priecīgi notikumi Eiropas Savienībā, bet taisni pretēji varbūt tāds negluži priecīgs notikums Lielbritānijas vēlēšanās izstāties no Eiropas valstu kopienas. Bet, protams, ka šo vienu faktu papildinu vēl ļoti daudz citu, gan tas, kas ir saistīts ar spēju, vai es teiktu, nespēju tikt galā ar bēgļu krīzi, neskaidrību par to, kāda būs ASV politika attieksmē pret Eiropas Savienību, gan neskaidrība, kas ir saistīta ar populismu uzplaukumu gan Eiropā, gan pasaulē. Tātad ir vesela virkne visdažādāko faktoru, kuri nosaka to, ka nu nevaram vairs sēdēt atpūtas krēslā un domāt tikai un vienīgi par budžeta strīpiņām un par vienu vai otru nelielu panākumu, jo tādēļ, kā rāda arī sabiedrisko domu aptaujas, Eiropā cilvēki pieprasa arī kādus konkrētus risinājumus, konkrētus politiskus uzstādījumus. Un lai šo diskusiju veicinātu Latvijā, nevar iedomāties labāku auditoriju kā šeit, kas ir Eiropas informācijas sniedzēji Latvijas sabiedrībai. Un, protams, ka ir grūti iedomāties vēl izcilāku paneli runātājiem, kāds ir šodien. Un es atļāvos nedaudz mainīt runātāju kārtību, nekā tas ir ierakstīts programmā. Un kā pirmam es aicināšu runāt Krišjānim Kariņam, kas ir Latvijas pārstāvis Eiropas parlamentā, Eiropas parlamenta deputāts, un izvēle par labu Kariņu kungam ir kritus tādēļ, ka Eiropas parlaments ir bijis bezgalu ražīgs kārtējo ziņojumu radīšanā par Eiropas Savienības nākotni, veseli trīs, un būtu ļoti vērtīgi tādās pirmās desmit minūtēs uzklausīt pamat tēzes, un pēc tam jau diskusiju laikā tad dalībnieki varētu precizēt, kā
kas, kur, kad un kā. Pēc tam es vārdu došu Inai Šteinbukai, kas ir Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja, un arī Eiropas komisija nākus klajā ar 5 scenārijiem, kā varētu attīstīties Eiropas Savienība. Līdz ar to, protams, būtu ļoti svarīgi uzklausīt arī Eiropas komisijas skatījumu. Un tad es došu vārdu Latvijas ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam, jo ārlietu ministrija vēl neko nav saržojusi. Tā jūs varēsiet tagad. Nē, es vēl tevs provocēju, lai mums būtu jautrāk. Nē, es zinu, ražojot jau ražojot, ja? Par to mēs parunāsim. Jā. Tātad būs ļoti interesanti uzklausīt, tātad, kāda ir Latvijas pozīcija vai refleksija pret šiem daudzajiem piedāvājumiem, kas nāk no Eiropas Savienības institūcijām. Tātad šāda būs mūsu dienas kārtība, un tad bez tālākas kavēšanās es došu vārdu Kariņkungam. Lūdzu, tātad 10 minūtes apmēram katram runātājam. Paldies jums, labrīt visiem, man ir... Protams, liels prieks šeit būt galvenokārt, jo es atkal mājās esmu. Tā parasti piekdienās es tieku mājās un ir vienmēr prieks par to vien, par Eiropu. Uzdodam jautājumu, cik valstis vispār ir Eiropā? Nu, tas ir kā, kurš skaita? Ap 50. Ap 50 valstīm skaitās. Nu, tas jēdziens Eiropa vai Turcija tur ir vai nav, nu, mēs varam... ilgi strīdēties par apmēram 50. No šīm 50 valstīm plus mīnus Eiropas Savienībā šobrīd ir 28, drīz būs, nu, domājams, pēc 2 gadiem 27, Lielbritānija izstājās ārā. Kā vispār Eiropas Savienības valsts vai Eiropas valsts sadarbojās? Redz, nav jau tikai Eiropas Savienība vienīgā, teiksim, struktūra, kurā mēs sadarbojamies. Un arī Eiropas Savienības iekšienē mums ir ļoti daudz dažādu sadarbības veidu. Es pieminēšu dažus eirozonu. Kāds zina, cik valstīm ir eiro valūta kā mums? 19. Jā, visi zina. Šī gudrā 19 mēs esam, ne 28 vai 27, 19. Tad ir Schengen zona. Vai visas Eiropas Savienības valsts ir Schengen zonā, privā iekšējā kustība? Nav. Lielbritānija, Īrija, Bulgārija, Rumānija, Horvātija laikam ir ārpusē. Es varbūt kaut ko es nepareizi stāstīs, bet te mums ārlietu ministrs man tūlīt piekuriģies. Tad mums ir tā darbības zona, kas angliski saucās Justice and Home Affairs, kas tai skaitā ir migrācijas politika un tā. Tur vismaz Lielbritānijai, Dānijai, cik es zinu, ir nu, kā saka, atrunas, ka viņiem nav jāpiedalās šajā vienotā struktūrā, tad mums veidojās jauna Eiropas vienotā prokuratūra, kur, es saprotu, 16 valsts pie dibinātājām, es arī drusku izbrīnā, ka mūsu valsts laikam nav no pašām sākotnēji dibinātājām, kaut gan ir saprašam, ka mēs tūlīt arī būsim tur iekšā, tātad, ja Latvija ir, tad būtu 17, tas atkal nav ne 27, ne 28. Tad ejam plašāk drošības ziņā. Mums ir NATO alians. NATO, protams, nav Eiropas struktūra. Tā ir Ziemeļatlantijas struktūra, tur ir Savienotās valsts Kanāda, bet tur piedalās ļoti daudz Eiropas valstis, bet nav iekšā Zviedrija, Somija, Īrija, Austrija laikam nav NATO, bet Norvēģija ir, Īslande ir. Tātad, ja mēs skatāmies kaut vai par Ziemeļu valstīm un Baltijas valstīm, Norvēģija, Dānija, Zviedrija, Somija, Igaunija, Latvija, Lietuva. Eirozonā ir Somija un Baltijas valstis, NATO ir Baltijas valsts, Dānija un Norvēģija, Eiropas Savienībā ir Zviedrija, Somija, Dānija un Baltijas valstis. Jūs saprotiet, mēs esam reģions Eiropā, kas ir ļoti, ļoti cieši integrēts, bet ja mēs skatāmies uz mūsu formālo klubu piedarības kartēm, nu kas, kuram tas maks ir biezāks, plānāks, mēs izrādamies, piedalamies dažādos klubos, kas ir zīmīgi un kas, man liekas, ir stratēģija, kas ir uzņemta un ko es vismaz ļoti atbalstu, kas ir jābūt Latvijas stratēģijai, ir visos gadījumos turēties pēc iespējas tuvu esošajam kodolam. Tas kodols var mainīties. Tagad Lielbritānijas izstāšanās, mēs jau varam plaši runāt par Anglijas vai Lielbritānijas vēsturi kā tādu. Es esmu jau pirms vairākiem gadiem, es uzstādīju jautājumu, nav jau brīnums, ka viņi gribētu veikt referendumu par izstāšanos,
no vēsturiskā viedokļa varbūt ir abrīnus vērts tas, ka viņi vispār iestājās. Tā arī var to lietu uzskatīt pilnīgi no pretējās puses. Ja skatās, kā Lielbritānija ir veikusi savu ārpolitiku, savu, teiksim, kā viņi paši savu vēsturi uzskata, kas ir saistīts ar kontinentu, bet arī, zināmā veidā, atšķirīgs no tā visa kontinenta. Tātad, tas, kur runā par to daudz ātrumu Eiropu, un Junkers, Eiropas komisijas prezidents no Šeimlukas kundze par to runās, viņš piedāvāja nu, tādas piecas idejas, kas virziens, kā Eiropa varētu vai no ciešāk vai mazāk cieši sadarboties, tās tās idejiskās iespējas. Bet viens ir skaidrs, ka jau šodien Eiropas teritorijā ir ļoti daudz un dažādas pakāpes, kā dalībvalsts sadarbojās vai nesadarbojās viena ar otru. Mūs vieno, protams, mūsu kopīgās vērtības, varētu teikt, pamats brīvība un demokrātija. Ļoti zīmīgi, ka šonedēļ parlamenta, Eiropas parlamentā, mums bija Strasbūras plenāra sesija, faktiski tā ir mūsu galvenā mītne skaitās Strasbūra, mēs tur tikai vienu nedēļu mēnesī esam. Šoreiz aicinātais viesis bija Vācijas, tagad jau salīdzinoši jaunais prezidents Steinmeier kungs, kas pats ir no sociāldemokrāta partijas, tātad ne no Merkeles partijas, no kreisā spēka. Un es dzirdu katru mēnesi, kāds valsts prezidents vai karāls vai pāvests vai kāds uzstājās, un tās runas ir diezgan dažādas. Reti, kad ir bijusi viena, kur var tiešām sajūsmināties. Un šī bija viena no tām, un es godīgi sakot no Steinmeiera kungu, es nesagaidīju to, ka es sajūsminātos par viņu runu, bet kas bija viņa runa? Viņš pirmais no lielo Eiropas valstu vadītājiem runāja par Eiropu ne no tāda, teiksim, transakcijas viedokļa. Nu, mums ir vienotais tirgus, mēs pelnām naudu, mums ir fondi, nu tā lietišķo aspektu. Viņš runāja par Eiropas emocionālo aspektu. Emocionālais aspekts, viņš saka, bet tas nav tikai tas, ka ir bijis miers. Tas ir tas, ka šis ir viens sadarbības veids, kas ir veicinājis demokrātiju un brīvību, kur miers ir, protams, nu, tā ir seka. Demokrātijas un brīvības seka ir miers, nav jau otrādi. Un viņš tieši atgādināja, ka vāciešiem, viņš tieši teica, ka ne katram, bet nospiedošam vairākumam vācieši Eiropa ir sirds lieta. Ka viņi tic tai idejai, viņi saprot, ka neviena valsts, un viņš skatījās uz Lielbritāņu pusi, ka viņš to teica, neviena valsts nevar pastāvēt pati mūsdienu pasaulē. Viņš saka, vai nu mēs kopā turamies un esam viens virzītājs spēks, vai mēs katrs atsevišķi esam citu lielvaru spēļu bumbiņas. Tieši tādos tekstos viņš runāja. Un es domāju pie sevis, un ne jau tikai es, mēs visu laiku aplaudējam, mēs arī pats, es esmu centra labējais, parasti mēs neaplaudējam, ka sociālisti runāja. Un mēs aplaudējam, un visi spontāni kājās cēlās. Arī Junkers cēlās kājās, un aplaudējam, viņš ir tāds diezgan naturīgs vīrietis. Mēs visi spontāni izjutām šo, ka pēdīgi kāds uzrunāja Eiropu no tā, kas viņa pamatā ir. Un kas arī mums kā Latvijai ir tas labums. Protams, mēs varam uzskaitīt lauzēniecības fondus, struktūra fondus, ceļa fondus, skolu nu, un tā tālāk. Un tas, protams, mums nāk pa labu, bet mums vēl vairāk nāk pa labu tas, ka mēs neesam pasaulē vieni, tā kā cerams mēs kā indivīdi, mums vēl ģimene un radi draugi, un tā mums valstī arī ir, kā varētu teikt, tā ģimene, tā līdzīgi domājošā ģimene, kas dod mums to spēku. Jo, protams, ka mūsu ārlietu ministrs dodās uz jebkuru sapulci, un viņš pārstāv Latviju ar 2 miljoniem, tas ir interesanti, bet ka viņš ir daļa no 500 miljonu Eiropas Savienības, tas ir daudz interesantāk. Un tas ir, kā mēs gūstam savu svaru pasaulē, tas ir sadarbojoties ar citiem. Un mēs tās struktūras un tos lēmumus, mēs viņus absolūti ietekmējam. Tas nav tikai teorētiski, tas ir reāli. Es esmu no likumdevējiem, es redzu, kā tas notiek. Mēs reāli tos lēmumus ietekmējam. Mēs nevaram panākt visu, ko mēs gribam, bet vācietis arī nevar panākt visu, ko viņš grib. Viņš var tikai panākt, ja viņš var atrast sadarbību ar citiem, tāpat tās kā mums. Tātad brīvība un demokrātija ir viss tas kodols. Ja Lielbritānija izstājās no šī kluba,
Viņi vēl paliek NATO klubā. Jautājums, teiksim, viņi jau ir ārpus Schengen zonas, viņi jau ir ārpus Eirozonas, viņi jau ir ārpus Justice and Home Affairs. Es godīgi sakot, nezinu par to prokuratūras, gan iedomājos, ka viņi droši vien tur iekšā nav, bet tirdzniecība jau tāpatās notiks ar Lielbritāniju. Nu, būsim reāli, viņi jau pirms simtiem gadu nocirt visus mežus, a mums vēl tādi ir. Viņi pirks mūsu kokus. Jautājums par kādu cenu. Ja cena būs dārdeļ muitām, nu viņi pirks mazāk, jo nu, nevarēs atļauties. Bet tāpatās pirks, mums nav jābēdā. Viņiem vajag un mums vajag. Nekas tādā ziņā neapstāsies. Un ja mēs skatāmies uz visiem tiem klubiem, nu viņi daudzos ir jau ārā, kur mēs esam iekšā. Tātad nav ko īpaši, manuprāt, uztraukties par to, ka viņš šķīst un plīst. Viņš nešķīst, viņš neplīst. Tā ir vienkārši, kā viņš ir. Eiropā 50 valsts daļa mēs esam savienībā, kopā mēs paliksim iekšā un mums jādar viss, manuprāt, lai palikt kodolā. Un kas tas kodols būs un kas būs viņa mērķis, tas lēnām mainīsies. Tagad jau arī runa par to, ka būtu, teiksim, tāda aizsardzības apvienība. Nu, kur mēs arī, teiksim, militāri sākam kaut vai iepirkums kopīgi veikt. Protams, tas būtu mūsu interesēs, kā saka, ietaupīt vienu otru naudiņu, lai iegādātu ieročus un tā tālāk. Tas viss ir mūsu paši izvēlē, cik mēs gribam vai negribam piedalīties ar citiem. Es uzskatu, tas ir jādara un nav jāuztraucās par to, ka ir dažāda ātruma, jo viņš visu laiku ir dažāda ātruma. Viņš varbūt tagad tiek atzīts par to, kas viņš visu laiku ir bijis. Tur mans 10 minūtes. Paldies, Karinkungs, klausoties jūsu uzrunu, varēja saprast, ka jūs neesat īpaši vairāku vai divu ātrumu Eiropas aizstāvis, bet jūs kā vairāk atspoguļojāt to scenāriju, par kuru Eiropas komisija runāja apmēram 2000. Gadā, ka viens no tādiem varbūt negluži patīkamākiem scenārijiem ir 1000 ziedu scenārijs. Bet tas ir nevis vēlams vai nevēlams, tas vienkārši tā ir. Un tā aina, ko jūs atspoguļojāt, tā tieši ir caur šiem dažādiem savstarpēji pārklājošiem formātiem. Un katrs no formātiem ir ar kaut kādu pozitīvo vērtību, ko valsts var izmantot, ja viņai tāda vēlma attiecīgi ir. Tā kā paldies par jūsu viedokli. Un tālāk es došu vārdu Ingmai Steinbukai, kur tad atspoguļos Eiropas komisijas stāstu. Labrīt visiem! Patīkami jūs atkal redzēt Eiropas mājā šajā te Eiropas informācijas dienā. Šodien runāsim par vairākām lietām, par Eiropas nākotni, bet man gribās tagad jums izstāstīt vienu stāstu, kurš īstenībā saistās ar Eiropas pagātni. Ne tikai Eiropas pagātni, bet arī Eiropas pirmsākumiem. Pēdējā laikā ļoti daudz skan 60 gadi kopš Romas līguma parakstīšanas. Nesen atzīmējām tātad 60 gadu jubilēju kopš tās parakstīšanas. Un man stāsts, viņš attiecās tiešām uz to laiku, kad tas notikums notika. Stāsts ir šāds. Tātad, kā jūs zināt, sešas valstis vienojās parakstīt līgumu par sadarbību. Un līguma teksts, visa nepieciešama tehnika, kopējama tehnika, drukājamas mašīnas, jā, viss bija Briselē iepakots vienā vilcienā, jā, kurš no Briseles tad brauca uz Romu, kur vajadzēja to visu parakstīt. Bet tur notika nepatikšanās, absolūti neparedzētas, jo Šveices robežā, tātad robežsargs, kurš bija tāds īstais birokrāts, viņš negribēja to vilcienu tālāk laist, nezinu, kaut kādu birokrātisku iemeslu dēļ. Tas vilciens tika sadalīts vispār dažādās daļās, un vagons, kurš tas viss nu, atradās, papīri, līgums, tātad tehnika, viņš, man nezināmu iemeslu dēļ, vairākas reizes nomaldījās. Pirms vispār tikt uz Romu. Tad, kad viņš tika uz Romu, tas vagons, izradā tas vēl nav tas vēstures beigās.
tātad vajadzēs steidzīgā kārtā, steidzamības kārtā, tātad visu nokopēt, izdrukāt, tā tālāk. Izradās, kā tajā istabā vai zālē, kur vajadzēja izvietot drukājamo tehniku un kopējamo tehniku, ar vārdu sakot, nebija piemērota, un visbeidzot, vispār tas teksts tika pazaudēts. Variet iedomāties, kā tas ir iespējas, nu, ļoti minimālas. Bet valstu vadītāji atrada ļoti radošu izēju no tās krīzes situācijas. Faktiski viņam katram uz galda bija nolikta titulapa, lapa, kuram viņam vajadzēja, pēdējā lapa, kur vajadzēja parakstīties, un pa vidu bija kas? Tukšas lapas. Un viņi to parakstīja. Un tā dzīma Eiropā. Tagad, kāpēc tas tās ir ļoti simbolisks? Tās tās tā izriet vairākas, nu, tas lessons learned, jā, vairākas mācības. Pirmā ir tāda, ka, nu, pirmā ir acimredzama. Toreiz nebija ne GPS, ne vieta telefona stāluņus, ne, es nezinu, vispār tehniskais progress vēl tādā izpratnē, kuru mēs šodien ielikam šajā var neeksistē. Ja, tāpēc varēja apmaldīties, vajadzēja tur kopējama tehnika, kura bija ļoti liela izmēra. Ja, tas ir acimredzamais. Kas ir mazāk acimredzams? Tātad. Birokrātija, par kuru mēs visu laiku lamājam, šodienas Eiropu izradās eksistēja arī toreiz, jo birokrāts nelaida to vagonu, ja, un birokrātija bija diezgan smagnēja, jo nevarēja vispār sagatavot līgumu parakstīšanas. Tā kā to, par ko mēs, un bez tam tas eksistē arī Šveice, kur nav pašreizēja Eiropā. Tā kā mums vienmēr ir jāpadomā, vai tiešām tā birokrātija ir tik liels ļaunums šodien, viņš arī bija toreiz. Birokrātija īstenība ir, man skatījumu neuzvaram. Lūk, viņa vienmēr bija un būs. Tātad, treškārt, iedomājieties, ka Eiropā ir dzimusi krīzes vadības apstākļos. Un tā krīzes vadība bija izradās diezgan efektīva, jo tomēr, neskatoties uz to visu, līgums tika parakstīts. Tātad, Eiropas vīri jau toreiz spēja atrast ļoti radošu risinājumu krīzes apstākļos. Tas ir trešais. Tagad ceturtais. Gribu pievērst jūsu uzmanību tam, kā cilvēki, valstu vadītāji, kuri parakstīja īstenība baltas lapas, viņam bija milzīga savstarpēja uzticība. Kura varbūt mums pietrūk šodien, bija viņa ir absolūti nepieciešama, ja mēs gribam virzīties tālāk. Un faktiski ir vēl viena pēdējā lieta, par kuru es gribu pateikt, pieminēt. Iedomēties, ka tas vilciens un tās vagons, faktiski viņš virzījās jau dažādos ātrumos, jo tie valsts vadītāji jau bija Rūmā, kopējama tehnika un viņas pārējais ar pilnīgi citu ātrumu arī virzījās uz Romu, bet lēnāk. Tā kā tas ir tā ilustrācija, virziens bija tas pats, Roma, Brisele, Roma, bet virzība dažādos ātrumos. Lūk, tā kā veselas piecas mācības no tās stāsta. Es jums arī iesaku savā komunikācijā viņu izmantot, jo viņš ir ļoti ilustratīvs un simbolisks. Bet, protams, ka interesanti runāt ne tikai par pagātni, bet par Eiropas nākotni. Eiropas nākotne vien arī savā ziņā ir balta lapa. Un ja kāds jums pateiks, ka kaut ko var prognozēt precīzi, neticiet tam. Jo es, piemēram, savā karjerā ļoti nopietni nodarbojos ar prognozēšanu. Un padomu laikos strādājot Zinātņu akadēmijā, mums bija uzdevums sagatavot 20 vai 25 gadu prognozi, mēram 80. gados. 80. gados nekas neliecināja par to, ka pēc 25 gadiem vispār Latvija būs neatkarīga valsts un nebūs, ja iedomājieties, kādu prognozi mēs varējam toreiz sastādīt. Mēs viņu arī sastādījām, ja ekstrapolējot kaut ko, pieņemot, ja, bet nekād nevar pa īstam saprast, kas notiks nākotnē. Bet, protams, nevar arī virzīties nākotnē, ja tev nav kaut kādas vīzijas. Vīzija vienmēr jābūt. Un tāpēc es uzskatu, ka Eiropas komisija izdarīja ļoti labu darbu, piedāvājot sabiedrībai apspriedēji
piecus dažādus scenārijus. Pieci dažādi scenāriji, kā principā Eiropa var attīstīties, viņi tagad tiek apspriesti, un viņi tiks apspriesti vēl diezgan ilgi, jo tas, nu, kā saka, demokrātijas kulminācija notiks 19. Gadā, tad, kad tiks vēlēts Eiropas parlaments nākamais. Ceru, ka Kariņa kungs atkal pārvēlēs. Lūk, un, bet es negatēju par viņu balsu. Lūk, bet, bet katram gadījumam es ļoti īsi ieskicēju, par ko ir tie pieci scenāriji. Tātad pirmais scenārijs ir status quo. Mēs turpinām darīt to, ko daram. Jūs noteikti atceraties visas 10 Eiropas, tagadējais Eiropas komisijas prioritātes. Jūs aizvedītajā gada visu laiku nepārtraukti runājām par to, kādā veidā mainās nedaudz darbības stīlī, darbības formatē, ar vārdu sakot, tas viss tiek turpināts. Kāds ir mīnus? Mīnus ir tas, ka jūs redzat, ka neskatoties uz visiem ideāliem un vērtībām, tomēr valstis ir dažādas, un lēmumu pieņemšanas process ir ļoti lēns, jo saskaņot visu ar 28 pat 27 valstīm ir ļoti, ļoti grūti. Tas ir mīnus, bet principā var turpināt šo ierasto ceļu. Otrais scenārijs ir diezgan tāds minimālisks, jo tiek piedāvāts vienkārši virzīties tikai pilnveidojot vienoto tirgu. Protams, ka vienotais tirgus ir tas, no kā viss sākas, ja? Un vienotais tirgus, jebkura gadījumā un jebkura scenārijā, ja Eiropa saglabāsies, tad viņš pastāvēs. Bet, protams, ka tas, nu, it kā mazinā to visu, ko mēs esam sasnieguši pa visiem tiem gadiem, jo Eiropa ir daudz vairāk nekā šodienas Eiropa ir daudz vairāk nekā tikai vienotais tirgus, ja? Jo pat Eirozona nav vienotais tirgus, tas ir kaut kas cits. Lūk, tā kā manā skatījumā tas nav īpaši, nu, diez vai Eiropas vīri vienosies tieši par šī scena, bet tas ir mans personīgs viedoklis. Trešais scenārijs ir tā dažādu ātrumu Eiropa, par kuru Kariņa kungs jau pieminējis, laikam neiedziļināšos, ja jums nebūs citu jautājumu. Tātad nākamais scenārijs ir darīt mazāk, bet efektīvāk. Tātad Eiropa var izvēlēties kaut kādu jomu, nu, es nezinu, piemēram, pilnveidot tieši Eirozonas pamatus vai, nezinu, veidot nodokļu savienību un harmonizēt visus nodokļus. Vai kaut ko citu aizsardzības savienību. Un tieši šajā te jomā visas valstis dara kaut ko vairāk. Ja? Un par pārējām, nu, pārējās jomas tiek uzskatīts par mazāk nozīmīgai. Nu, un piektais, pēdējais scenārijs ir tāds ekstremālais, jo paredz vislielāku Eiropas integrāciju. Jo tad diezgan daudz tiesību būs deleģētas Eiropas struktūrām, valstīs attiecīgi uzņemsies mazāko atbildību par kaut kādām jomām. Tā faktiski tas ir ceļš uz federālo Eiropu. Atkal, manā skatījumā šodien Eiropā, man liekas, nav vēl nobriedusi. Es domāju, ka tālākā nākotnē tas vēl Barozo komisijas laikā tika piedāvāts tas scenārijs, bet nu, viņš kaut kā pagaidām ir, viņam ir vairāk teoretiska nozīme. Jāsaka, ka visi tie pieci scenāriji, viņi nav pretrunā viens ar otru. Un rezultātā valsts, dalību valstu vadītāji var piedāvāt kaut kādu kombināciju no tiem visiem scenārijiem, kaut ko nedaudz savādāku. Bet galvenais, ka fórums ir tagad jau notiek, tā apspriede notiek, un arī jūs esat daļa no tās aktīvas sabiedrības, kur ir jāpiedalās ar iedzīvotājiem, ja, ar visiem, kas interesējās iesaistīties tajās diskusijās. Un nav jau atbildēs, kurš no scenārijiem ir labāks. Vienkārši jāskatās, ko atbalsta sabiedrība, ko atbalsta iedzīvotāji, kas ir reālāks. Ja, tā kā tas tiks apspriest visvisādos fórumos.
un es ceru, ka rezultātā tiks atrasts risinājums. Es laikam esmu arī izderējuši savas 10 minūtes. Ja būs jautājumi, labprāt atbildēšu, un es jums novēlu interesantu informācijas dienu. Paldies, Steinbuks kundze. Es gribētu varbūt dažas tēzes no jūsu komentāra pieminēt un varbūt akcentēt mūsu tālākajai diskusijai šodien. Jūsu stāsts par to, kā tika parakstīts Romas līgums, ļoti labi parāda to, ka Eiropas Savienība nav kaut kāda mistiska vienība kaut kur tur tālu, bet ka tie ir konkrēti cilvēki, kuri ar savu darbu, ar savu rīcību, kāda lai tā būtu, kurā brīdī ir tie, kas Eiropu veido. Tā otra tēze par birokratizēto Eiropas Savienību un tas, ko jūs teicāt, birokrātija ir neuzvarama. Es tajā pašā brīdī iedomājos, kas notiktu tajā brīdī, ka birokrātija tiktu uzvarēta. Un tad mēs nokļūtu anarhijas apstākļos, kur valdītu absolūtais hauss, un tad mēs dziedātu dziesmu, kur ir palikusi mūsu mīļā birokrātija, kas vismaz nedaudz parādīja mums to ceļa karti un arī izveidoja kaut kādas noteiktas ceļa uzvedības noteikumus. Un trešā lieta, jā, tik tiešām es arī pilnībā piekrītu tam, ko jūs teicāt, ka Eiropas Savienības nākotne tā ir balta lapa. Un šobrīd savā ziņā mēs skatāmies uz šo balto lapu un domājam, ko ar to iesākt. Bet tā baltā lapa būs tieši aizpildīta tā, kā dalību valsts un dalību valsts sabiedrība to vēlēsies redzēt. Un līdz ar to es tagad dotu vārdu ministra kungam, vaicājot, kā tad Latvija šobrīd šo balto lapu aizpilda. Labrīt visiem. Labrīt visiem tiem, kas vēl ir nomodā. Pēc tādas sarunas es arī mēģināšu kaut kādā veidā noturēt jūsu uzmanību. Dažas piezīmes sākumam. Pirmais, ārlietu ministrija tiešām šobrīd kopā ar kolēģiem citās ministrijās strādā diezgan nopietni pie tā, lai saražotu savu papīru blāķi. Diemžēl lielākā Eiropas nelaime ir tā, ka mēs bieži ražojam tonnām konteineriem dokumentus, kuru saikne realitāti nevienmēr ir tieša un cieša. Tāpēc es negribētu pat ļoti gari šeit tagad runāt par plašām vīzijām, par detalizētām lietām. Es gribētu uzsvērt pāris lietas. Pirmā, Eiropas Savienība patiesība sakot, mums ir svarīgi trīs iemeslu dēļ. Pirmais iemesls, tās ir tās kopīgās vērtības, kuras mums visiem ir būtiskas. Pavisam nesen, vēsturiskā kontekstā, vairāk nekā pirms 25 gadiem, mēs ar lielu prieku svinējām Padomju Savienības sabrukumu, mūsu neatkarības atgūšanu, bet mēs labi sapratām, ka tas ir arī ceļš atpakaļ Eiropas ģimenē. Un tas ceļš, ko mēs esam veikuši, patiesību sakot, mums ir ļoti būtisks, pat ja mēs salīdzinām kaut vai daudzas valstis, kuras arī vēlējās, vai joprojām vēlās būt daļa no Eiropas Savienības, daļas no NATO, bet kuras, diemžēl, klauvē pie durvīm un ir skaidrs, ka šīs durvis tik ātri vairs nevērsies. Un šīs vērtības ir demokrātija, cilvēktiesības, arī likuma vara, patiesības sakot lietas, pa kurām mēs arī cīnāmies ikdienā šeit Latvijā. Tas nav kaut kas ļoti abstrakts. Otra lieta, tā ir drošība. Tā ir drošība gan pret dažādu veidu izaicinājumiem, vai tā būtu cīņa pret terorismu, vai mūsu ārējo robežu sargāšanu, vai arī situācija, kāda tā veidojās šobrīd Eiropas austrumu un dienvidu kaimiņu reģionā. Es patiesības sakot paralēli, mūsu diskusijai, diemžēl, arī sakoja līdz tam, kā attīstās notikums Sīrijā. Jūs labi zināt, kas notika naktī. Jūs labi zināt, kādas sekas tam var būt atkal attiecībā uz mūsu pašu drošību, migrācijas plūsmu, terorisms, cīņa pret ISIS. Nebeigsies brīdī, kad pēdējais ISIS kovinieks tiks izdzīts no Irākas un Sīrijas. Visticamāk, viņi mēģinās atgriezties daļa Eiropā, daļa Amerikā. Un patiesību sakot, šeit vienīgais, kā tu vari uzvarēt, ir cieši sadarbojoties. Trešā lieta ir labklājība. Tas, par ko mēs arī daudzreiz esam runājuši, daudzreiz tiek pārmests, ka tā Brisele mūs tādā riebīgā kārtā apspiež, neļauj mums nekādā veidā ekonomiski attīstīties. Tā pašā laikā viss skaļākie bļāvēji ir arī tie veiklākie Eiropas struktūra fondu ņēmēji.
Un mūsu izpratnē, mūsu, un tad es mazliet plašāk par to runāšu, mūsu galvenais uzdevums, protams, ir diskutējot par Eiropas tālāku nākotni, atgādināt arī to, ka patiesa Eiropas Savienības attīstība un integrācija ir iespējama tikai tad, dzīves līmenis visā Eiropas Savienībā pakāpeniski izlīdzinās, un mēs sasniedzam to vidējo līmeni, un, protams, arī šis vidējais līmenis aug. Tas būtu tās trīs, varbūt, lielās lietas. Kā tas tagad varbūt rezultēsies tālāk gan Latvijas valdības pozīcijas veidošanā, gan arī varbūt tās konkrētās lietas, kas ir tās mūsu intereses. Nu, pirmkārt, labi, ka mums sākās šī diskusija. Labi, ka mēs sākam palēnām televīzijā, radio, internetā runāt par to, kādai ir jābūt Latvijas nostājai. Diemžēl līdz šim bieži vien ir bijis tā. Nu, gan jau ārlietu ministrija kaut ko uzrakstīs, gan jau valdība kaut ko apstiprinās, gan jau Saeimas Eiropas lietu komisija nobalsos, pēc tam visi draudzīgi nokritizēsim, ka Latvijas intereses nav ņemtas pietiekami vērā un aizstāvētas. Pavaimanāsim, kā jau tas mums arī nacionālajā pašapziņā bieži vien ir raksturīgs, un tad liksimies mierā. Šis ir tas brīdis, kurā mēs visi varam šo pozīciju, kas ir Latvijas pozīcija, ietekmēt, un, protams, pēc tam tālāk arī diskusijās par šiem scenāriem, kurus minēja Steinbuks kundze kā Eiropas komisijas baltā grāmata arī runāt. Es jau šobrīd dzirdu divas pretrunīgas tādas pozīcijas. Pirmā, ka mums pa visu vari, ir jābūt Eiropas Savienības kodolā. Es būtu piesardzīgs ar šo. Jā, mēs vienmēr esam centušies būt daļa no Eiropas Savienības kodola, tāpēc mēs arī esam Schengen zonā, Eirozonā, un tas ir bijis pamatot. Bet gluži akla pievienošanās, ja kādam kodolam neizanalizējot, ko tas dod, tas nebūtu prātīgs darbs. Otra lieta – vai otra pozīcija, ko es jau esmu dzirdējis, ar citu abas pozīcijas ir pauduši Eiropa parlamenta deputāti, kur vārds es šeit nesaukšu, bet ja gribat googlējiet un skatieties, ka mēs kopā ar citām valstīm stingri mums ir jāaptur tā vairāk ātruma Eiropas veidošanās, stingri jāpasaka visiem tur tālāk Briselē un galvaspilsētās, ka mēs esam pret. Patiesību sakot, es šeit piekrītu tiem, kas ir teikuši. Jau šobrīd ir vairāk līmeņu integrācijas pakāpe. Schengen zonā nav visas 20, pagaidām 8, 3, 27 Eiropas Savienības dalību valsts. Eirozonā jūs paši nosaucāt ir 19 dalību valstis, bet mums kopā ir joprojām 28. Mums ir šobrīd nu, veidojās sadarbība aizsardzības jomā, kur ir vismaz viena valsts, kura ir konstitucionāli ierobežojumi referendumā noteikti. Tā ir Dānija. Tā kā patiesību sakot, tas ir fakts, un vai mēs būsim kā suns uz siena kaudzes, kas tagad visiem citiem aizliegs, teiksim, veidot kādu ciešāku sadarbību tikai tāpēc, ka mums liekas, ka tas nav mūsu interesēs, nu, kamēr tas nejauc kopīgu Eiropas Savienības rāmi, es domāju, ka tas ir neiespējami. Mēs varam domāt par to, vai tur ir mūsu vieta vai nav mūsu vieta, bet mēs arī nebūsim tie, kas visticamāk aizliegs kādām citām valstīm, integrēties ciešāk tur, kur varbūt mēs savu vietu neredzam. Tā kā šeit es arī būtu piesardzīgs par šo te varbūt vispārējo diskusiju par katru cenu būt kaut kur vai par katru cenu bremzēt kādus citus. Mums ir pašiem savas intereses. Latvijas intereses nevienmēr ir Vācijas intereses vai Polijas intereses vai Grieķijas intereses, bet mūsu pamatlielās intereses, protams, ir Eiropas Savienības projekta tālāk attīstība un saglabāšana. Un mūsu intereses ir būt konstruktīviem šī procesa virzītājiem. Līdz ar ko, ja mēs runājam par varbūt konkrētām lietām, kuras es gribētu ieskicēt jums diskusijai, un tās 10 minūtes īstenībā tak ļoti ātri, ko gan kolēģi runāja mazliet ilgāk nekā 10 minūtes, tad es 3 minūtes paņēmu šo. Par drošību runājot, mūsu interesēs tiešām ir cieša sadarbība iekšējās drošības jomā. Absolūti. Es domāju, pret to nevar diskutēt neviens. Vai tā būtu Eiropas prokuratūras izveide, un šeit es gribētu teikt, ka Latvija pievienosies šim projektam. Es runāju ar tieslietu ministru, viņš man informēja, ka te ir mazliet problēmas ar mūsu nacionālajām procedūrām. Mums ir prokuratūra, kas nav izpildvaras daļa, bet tiesvaras daļa, bet neviens nav pret, vienkārši tas ir zināms procedurāls
un birokrātisks jautājums. Otra lieta, jā, mūsu interesēs ir ciešāka sadarbība Eiropas aizsardzības jomā. Es vienmēr esmu bijis pret mistisku Eiropas armiju, jo es zinu, ka tas nekad nefunkcionēs, bet, piemēram, plānošana, resursu labāk izmantošana, sadarbība industrijas jomā, cīņa pret hibrīdu karu, ciešā sadarbībā ar NATO, tās ir absolūti mūsu lielākās intereses. Es domāju, šeit varam tikai atbalstīt. Otra lieta. Ja mēs runājam par labklājības lietām, kohēzijas politika pēc 2020. Gada ir absolūti tas, kas ir mūsu interesēs. Diemžēl, mēs vēl neesam sasnieguši pat 75% teiksim, dzīves līmeni no Eiropas Savienības ideāla līmeņa, un tas ir tikai mūsu nacionālajās interesēs maksimāli ātri izdarīt visu, lai mūsu cilvēki ekonomiski iemeslu dēļ nepamēst Latviju, un vienīgais, kā to var izdarīt, ir darot visu, lai gan mūsu ekonomika būtu konkurētspējīga, gan lai šīs Eiropas naudas nāktu iekšā un šo konkurētspēju veicinātu. Jā, mēs esam, es domāju, gatavi runāt arī par ciešāku sadarbību Eirozonā, un te nu sākās tas, kur es gribētu redzēt nopietnu diskusiju, jo es domāju, ka mēs vienmēr esam bijuši, kā mūsu nacionālā arī pašapziņa par mums liecina, mēs vienmēr pa priekšu esam pret kaut ko. Tad mēs sākam domāt, tad mēs mazliet tā kā atslābstam. Mums ir jāmaina pieeja, mums ir jāsāk runāt no paša sākuma par lietām, kas varbūt mums liekas nepieņemams meklējot, vai ir kaut kas tāds, ko mēs varam arī paņemt sev. Un Eirozonas tālākā nākotne, kurā mēs esam, būs viena no visinteresantākajām problēmām. Nodokļu harmonizācija ir tas, kas mums īpaši nepatīk. Fiskālās politikas, teiksim, atsevišķi rādītāji Steinbuks kundze, es neiešu detaļās, jo es tuņās dabūšu divnieku no jums kā ekonomikas profesors, tāpēc es vienkārši teikšu tos punktus, kas man liekas būs ļoti nopietni diskutējami šeit. Bet, piemēram, budžeta politikas koordinācija būs viens no jautājumiem. Eiro zonas pārvaldības mehānismu uzlabošana būs viens no jautājumiem, uz kuriem mums būs jāmeklē atbilde. Un es domāju, ka mums būs ļoti rūpīgi jāpaskatās, ka ne jau uzreiz pateikt, ka mēs esam pret, būs pareizi atbildi, bet pa priekšu izdomāt, vai tajā visā nav kaut kas racionāls, un tad pieņemt izsvērtu lēmumu, tas būs, kas būs jādara. Un tad būs sociālās dimensijas jautājumi, kas patiesības sakot, mums tiešām ir sāpīgi. No vienas puses mēs visi būtu priecīgi, ja visā Eiropas Savienībā būtu viena minimālā alga, bet mēs labi saprotam, ka atšķirības starp Luksemburgu, Vāciju, Latviju un Igauniju ir tādas, ka tuvākā laikā tas nav iespējams. Mūsu uzņēmēji nebūs laimīgi, ja būs, piemēram, jāmaksā ārpus Latvijas Vācijā tāda alga, kāda ir Vācijā. Bet nu, šie ir jautājumi, kur mums būs ar līdzīgi domājošām valstīm jādomā. Un pats pēdējais... Pašiem scenārijiem. Nu, patiesības sakot, es piekrītu tam, ko teica gan Kariņa kungs, gan Steinbuks kungs, ka mēs esam gatavi diskutēt faktiski par lielā mērā, es teiktu tā, trijiem no pieciem. Es neuzskatu, ka Eiropas Savienība var noreducēties līdz vienotajam tirgumam. Tas būtu kategorisks pret mūsu interesēm, bet es arī neredzu iespēju, kā Eiropas Savienība šajos apstākļos var runāt par federāciju, mēs vienmēr esam teikuši, ka mēs redzam Eiropas Savienību kā Nacionālo valstu savienību, un es arī redzu, ka Eiropas sabiedrībā plašākā, teiksim, kontekstā federācijas ideja ar visiem tiem trūkumiem, kas šobrīd ir, nav populāri, un lai gan atkal politiķiem pārmet no vienas puses izlēmības trūkumu un līderu, spēju, neesamību un to, ka mēs neejam pret sabiedrības viedokli, un otrs puses politiķiem pārmet to, ka kāpēc jūs neklausaties sabiedrībā. Tāpēc es domāju, ka šajā konkrētajā situācijā, jā, es būtu atvērts diskusijai par pirmo, par trešo, par ceturto scenāriju, es būtu kategoriski pret otro, un man ir ļoti lielas šaubas, un es neredzu iespēju, kā mēs varētu īstenot piekto scenāriju. Un beigās, es domāju, ka Eiropas Savienības vērtība varbūt vislabāk ilustrē vienu pavisam interesantu epizodu Brexit kontekstā. Mēs visu laiku runājām par mūsu cilvēku tiesību aizstāvību, un tas ir absolūti mūsu prioritāte. Mēs visu laiku esam runājuši par to, ka tam šķiršanās procesam ir jābūt tādam, kur arī Lielbritānija samaksā pietiekami labu naudu. Mēs esam runājuši par to, ka mēs gribam tirgoties tālāk un drošības kontekstā. Bet ziniet, kas bija lielākais pārsteigums visiem, man liekas, sevišķi Lielbritānijā. Ka pēkšņi
parādījās Gibraltāra problēma. Un tas tikai ir parādījis, ka Eiropas Savienība ir bijusi vairāk un ir joprojām vairāk nekā tikai ekonomiska savienība. Tā ir spējusi, teiksim, kaut kādā veidā līdzsvarā turēt senas vēsturiskas problēmas. Un ja, teiksim, Eiropas Savienība pēkšņi pazust, ticiet man, daudz šādu jautājumu pēkšņi parādītos pa visu Eiropas Savienības perimetru, sākot no dienvidiem un beidzot ar austrumiem, tik lielā mērā, ka mēs ar lielāko prieku teiktu, ka vai cik labi bija tie Eiropas Savienības laiki. Tā kā es esmu pilnīgs eiro optimists, lai kā arī mums nebūtu liela problēma, es uzskatu, ka mums ir jādara viss, lai Savienību saglabātu, bet arī Savienībai ir jāmainās laikam līdzi. Paldies! Paldies, Viņkēviča kungs! Arī tāds ļoti būtisks pienesums mūsu šīs dienas diskusijā ar jaunām atziņām. Es varbūt gribētu akcentēt dažas. Ko lūdzu? Kurš tas bija? Nu, to ir pateikšu. Viss, ko es teicu, es taču esmu teicis. Nē, nu tagad es pateikšu vēlreiz. Jā, tātad tā viena ļoti būtiska atziņa saistās ar to, ka Eiropas Savienības politika un Latvijas attieksme pret Eiropas Savienību neveidojās tikai un vienīgi ārlietu ministrijā. Un tas varbūt arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc šīs daudzskaitlīgās stratēģijas tā arī nav uzsākušas lidojumu ārpus ierēģņu kabinetiem, tāpēc, ka tas ir bijis tikai viņa īpašums, nevis sabiedrības īpašums. Un tieši tā auditorija, kas jūs esat šodien šeit klāt, esat tā, kas arī uzņemās ļoti lielu atbildību un iesaistīšanos šīs Latvijas Eiropas Savienības politikas veidošanā un arī attīstīšanā. Tā otra tēze, kas izriet no šiem scenārijiem par to, ka veidojās Eiropas Savienības kodols, tā kā pirmais ātrums, un ka Latvijai par katru cenu ir jābūt šajā kodolā. Nu, tāda pati pa sevi piederēšana kodolam nav atkarīga tikai un vienīgi no valsts vēlmes, bet ļoti lielā mērā viņi ir atkarīgi arī no valsts spējas, domāju spējām gan ekonomiskām, gan politiskām, gan arī no spējas definēt savu pozīciju. Un ja pozīcija ir skaidra, un ja viņa tiek savukārt salāgota ar citu valstu pozīcijām, tad neatkarīgi no tā, vai tā ir liela vai maza valsts, viņa var būt Eiropas Savienības kodolā. Tik tiešām tas svarīgākais ir pozicionēt sevi attiecībā pret politikām, gan arī citām valstīm. Un šī nākamā tēze par daudz ātrumu Eiropas apturēšanu par kādu cenu, es noteikti arī šeit piegrītu ministru kungām, ka tāda mākslīga apturēšana būtu diezgan liela pašnāvība ar Eiropas Savienībai, jo tādēļ, kad šī te dažāda ātruma Eiropa ļoti lielā mērā ir saistīta arī ar atsevišķu valstu interešu respektēšanu. Un ja kāda valsts arī nevēlas kādā projektā piedalīties un viņi grib iet savu ceļu vai ieņemt kādu savu savdabīgu pozīciju, tad tādā gadījumā tas arī ir jāakceptē. Jo citādi mēs varam nonākt pie situācijas, ka pieaugs to valstu skaits, kurās plauks populismus un euroskepticisms un arī pieaugs vēlme pēc izstāšanās. Tādēļ šī daudz ātruma Eiropa savā ziņā ir nevis kā negatīvu vērtējums scenārijs, bet kā taisni pretēji, kā valstu interešu respektēšanas scenārijs. Mēs esam pietiekami garu laiku aizņēmuši ar runām šeit panelī ar ļoti interesantām tēzēm un idejām, un tagad būtu laiks arī uzdot jautājumus. Un šeit Andris Gobiņš ir sagatavojis mikrofonu, lai varētu uzklausīt jautājumus. Jūs tagad varētu celt rokas un iesaistīties ne tikai jautājumu uzdošanā, bet arī viedokļu paušanā. Labdien! Man būtu jautājums Rinkēviča kungam. Kā ārlietu ministri vai Latvija šobrīd reāli redz, ja scenārijs izvēršās vairāku ātrumu Eiropa, kurā ātrumā Latvija tomēr būtu reāli? Nevis, ko mēs vēlētos, bet kurā mēs reāli varētu tad būt, ja šas scenārijs. Iepazīstināt lūdzu ar sevi. Mani sauc Džūlija Sniķere, Limbaša galvenā bibliotēka. Jā, paldies. Es jau mēģinātu tikai teikt, ka mēs faktiski esam jau, teiksim, tajā integrācijas līmenī, kas šobrīd ir viss intensīvākais. Mēs esam Eirozonas dalībvalsts, mēs esam Schengens
dalību valsts mums nav nekādu izņēmumu kā vienai otrai dalību valstī vienā vai otrā jautājumā, vai tā būtu sadarbība aizsardzībā vai kādos, nu, teiksim, citos jautājumos vai drošības plašākā, teiksim, jomā. Līdz ar ko no tāda viedokļa raugoties, mēs šobrīd tiešām, nu, tīri gan formāli, gan pēc būtības esam tajā maksimuma intensitātes līmenī. Tai pašā laikā, es būtu piesardzīgs par vispār terminu lietošanu ātrumu Eiropa, jo mēs labi saprotam, ka, teiksim, no tās diskusijas, kas mums ir šobrīd, mums vairāk pat ir jārunā par dažādas integrācijas pakāpēm, ne tik daudz par ātrumiem. Jo mērķis jau mums it kā ir viens, bet es domāju, ka šobrīd Eiropas Savienībā ir gana daudz valstu, kas nav Eirozonas dalība valsts, un nu, vismaz tuvākajā 5-gadē, 10-gadē noteikti nedomā tajā iestāties daudz un dažādu iemeslu dēļ. Līdz ar ko, manuprāt, ja mēs runājam par to, kādā veidā attīstīsies diskusija, es tiešām gribētu līdz pēdējām būt daļa no diskusijas par jebkuru integrācijas tālāku turpināšanu, diskutēt arī par, teiksim, ciešāku sadarbību Eirozonas ietvaros, par ciešāku sadarbību drošības jomā, ieskaitot aizsardzības jomu, arī diskutēt par ļoti sensitīvu un sāpīgu jautājumu, to, ko es jau minēju, viss, kas saistās ar fiskālo, monetāro, nodokļu, politiku un pārvaldes jautājumiem, un tikai tad, kad mēs esam redzējuši, vai nu, tās mūsu īpašās, varbūt, bažas tiek ņemtas vērā, tad mēs pieņemam labi informētu lēmumu. Jo ziniet, kāda mums ir līdz šim bijusi pieredze, vismaz vienā jautājumā, es neminēšu, varbūt, konkrētus resursus, bet mums pat pirms pāris gadiem bija diskusija ar vienu no ministrijām par to, ka mēs centāmies iedrošināt, aizbraukt līdz tai Briselē, līdz darba grupai, pasēdēt un parunāt, nevis uzreiz pateikt, nē, mēs nepiedalāmies procesā, tāpēc mums viņš vienkārši nepatīk. Un vienā brīdī pēkšņi konstatēt, vai ziniet, bet tomēr mums tur vajadzēja būt klāt, jo tas vilciens ir aizgājis, bet tagad mums kaut kā tādam susļikam es atvainojos jāskrāpējās pie durvīm jau. Līdz ar ko no tāda viedokļa es būtu par to, lai mēs runājam, līdz pēdējiem un tikai tad lemjam, nevis pa priekšu pasakam nē un tad sākam domāt. Tas ir tas, ko es gribētu, kā diskusija gan sabiedrībā, gan valdībā, gan parlamentā. Vai mēs būtu gatavi, teiksim, kaut kādām ciešākām, varbūt integratīvām lietām, kaut vai saistībā ar sociālajiem jautājumiem? Te es saku, te mums ir ļoti nopietni jādomā. Tas ir arī stāsts par mūsu uzņēmēju konkurētspēju un, kā es teicu, par katru cenu būt kodolā tikai tāpēc, ka ir jābūt kodolā, es pilnīgi piekrītu profesorai. Nu, pirmkārt, jāskatās uz mūsu pašu spējām un iespējām. Otrkārt, jāskatās, vai mūs arī spēj, teiksim, tādā veidā integrēt. Tāpēc es varu minēt tās nozares, kur es gribētu diskusiju, kur es piekrīstu ciešākai sadarbībai, nozares, kur es gribētu ļoti rūpīgu analīzi. Jā, es gribētu, es pilnīgi piekritu tam, ko teica ministra kungs. Man vienkārši ir viens piemērs arī, kurš nav tik, teiksim, liels kā Latvijas dalība Eirozonā vai Schengena zonā. Man ir tāds piezemēts piemērs, kur Latvija ir jau ļoti ātra vilciena. Jūs zināt, ka digitālajā jomā, principā, Latvija ir ļoti laba panākuma. Un aizvadītajā gadā Eiropas komisijā bija tāda iniciatīva uzlabot e-prasmes dalību valstīs. Un tieši 16. Gadā bija tur piedāvātas 10 darbības visādas, tai skaitā izveidot tādu e-prasmju asociāciju vai koalīciju, kur būtu iekšā tātad nevalstiskās organizācijas, uzņēmumi, nu tādi, kuri sniedz e-pakalpojumus, tātad ministrijas, zinātnieki un tā tālāk. Izradās, ka Latvija ir izveidoja šādu tie koalīciju 4 gadu atpakaļ. Tas bija pirms tam, krietni pirms tam, mēs jau sēdējām vilcienā vieni paši, ja, un tagad tajā vilcienā 6-17 dalību valstis, ieskaitot
Latviju, ja? Bet Latvija virzās daudz ātrāk. Ja? Man pašai tas bija pārsteigums, jo es piedalījos vienkārši liktas, tas nevalstiskas organizācijas, kas atbild par informācijas tehnoloģijām, tad igadē sanāksmē, un es secināju šādu te piemēru. Tā kā, lūk, daudz ātrumu Eiropā, viņa ir tik ļoti daudz dimensionāla, ka mums vienkārši, kā ministrs ļoti pareizi teica, jāizvērtē, kur mēs varam un kur mēs gribam, bet jāizvērtē. Mm. Pārdomu periods, ja? Jo šis ir tad brīdis, kad jūs tiešām varat iztaujāt tik cienījamus Eiropas lietu pārzinātājus, ka šī iespēja būtu jāizmanto. Varbūt, kamēr jūs domājat, es gribētu uzdot jautājumu Kariņkungam. Kariņkungs, es jau pieminēju, ka Eiropas parlaments ir radījis šos trīs ziņojumus. Un, protams, ka šie ziņojumi ir radīti nevis tāpēc, ka vienkārši formāli nodemonstrētu, ka arī parlamentam ir dažādas pozīcijas, bet jautājums ir par to, kādas būs tālākās darbības, vai Eiropa parlaments uzņemsies kādu aktīvāku lomu diskusijai par Eiropas Savienības nākotni, vai tomēr ies no šīs diskusijas prom? Es nešaubos, ka parlaments kā institūcija centīsies visos iespējamos veidos ietekmēt procedūru. Mēs skatāmies Brexitā, mēs pieņemam šonedēļ rezolūciju, kas būtu mūsu, teiksim, uzstādījuma procesā, to var neņemt vērā, bet procedurāli, ja parlaments nenobalso beigās par, nav nekāds darījums. Tātad parlamentam ir, varētu teikt, veto tiesības uz vienošanās, ko Lielbritānija panākt ar dalībvalstīm. Tātad ir jaņem vērā, nu, gribot, negribot. Par Eiropas nākotni arī. Redz, parlaments arī, manuprāt, reizēm pats pārprot savu funkciju. Ja agrāk, pirms Lisabonas, pirms 9. Gada, Eiropas parlaments bija tikai tāda formalizēta pļāpātu, jo viņai nebija likumdevēja varas, tad jau no 9. Gada mēs esam pilntiesīgs likumdevējs. Viņš ir līdzīgi kā, teiksim, varbūt ne Latvijā, bet kur valstīs ir divkameru sistēma, augšpalāts, apakšpalāts, tikai ka abi vienojās pa vienotu tekstu, tad stājās spēkā likums. Eiropā mums tas jau tagad ir. Varētu teikt, augšpalāts, kur ir mazāk pārstāvju, tur ir 28, tās ir dalībvalstis, Eiropas padoma, un 751 apakšpalāts, tie esam mēs tieši ievēlētie deputāti, kas arī, un tikai tad, kad abas puses vienojās jebkurā direktīvā pa konkrētu tekstu, tad ir likums. Es personīgi nodarbojos ikdienā un visu enerģiju velt likumdošanai. Tas, kas reāli ietekmē visu mūsu dzīves ikdienā. Es jau piedalos tajās, varētu teikt, tajos gaisa gabalos, bet tā grūtība ir, un čiek, man liekas, visi ir teikuši. Junkers jau pareizi saka, un šoreiz es varu domāt, ko es gribu vai negribu par Junkeru kungu vai par Eiropas komisiju visu cieņu, bet pareizi viņi darīja, jo Eiropas komisija ir mūsu izpildvara. Viņi nepieņem nevienu lēmumu. Tas ir vienmēr jāatcerās. Viņi ir tie, kas skatās, ka lēmumi tiek izpildīti. Un skata arī likumisko izpildu. Un ja ir domstarpības, tad jau ir tiesa. Bet viņa saka, un pareizi saka, ka vispirms varētu teikt tautai, Latvijai, Vācijai un tā tālāk iedzīvotēm ir jāsaka, ko mēs gribam, jo es arī esmu daļa no šīs. Un tikai tad, kad būs skaidrs, ko mēs gribam, tad to varētu vislabāk formalizēt. Jo līdz šim daudziem liekas, ka viss tiek no augšas uzspiests. Un tagad pirmo reizi tā augša saka, labi, es neuzspiedīšu, es pateikšu, ir iespēja, mēs varam iet pusdienās, mēs varam badoties, mēs varam ēst veselīgi, mēs varam ēst taukaini, mēs varam nu, izvēlēties paši. Tad, kad jūs pateiksiet, tad es sagatavošu ēdienu kartu. Un faktiski tas, kas tagad notiek, tikai parlaments, mēs nejūtamies kā ierēģiņi, jo mēs esam tieši ievēlēti, un viens otrs arī uztraucās, vai ne, tūlīt atkal nāks vēlēšanas. Mums un mans uzdevums ir izprast, ko mani vēlētāji grib, un, kā saka, to arī aizstāvēt. Un šeit ir tas lielais izaicinājums. Es domāju, Rinkevičs kungs pilnīgi pareizi. Man, teiksim, default instincts ir, kuri kodos, tur esam mēs. Bet, protams, tad jautājums, kā tas kodols veidojās.
teiksim, nodokļu harmonizācija, ja tas būtu uzstādījums, būtu kodolā, nu, tad man būtu reāli iebildumi. Bet es nedomāju, ka viņš tādai veidā attīstās, bet ir jāskatās, protams, ar prātu, bet ar tendenci, es taču saprotu, es pietiekami saprotu, ka Latvija bez sabiedrotiem nebūs tik bagāta vai tik droša kā bez sabiedrotiem. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un parlaments, teiksim, šajā diskusijā visu laiku būs, un es domāju, ka mēs netik vien to daudzvārdību ražosim, bet ir jāatceras, ka zināmā veidā šai institūcijai, viņai ir, teiksim, Brexitā, viņai ir reāli veto tiesība. Un var neņemt vērā parlamentu, bet tam var būt ļoti negaidītas un nepatīkamas sekas. Nu, tā, bet es, personīgi es mazāk pievēršu uzmanību tiem gaisa gabaliem un tam, kāda būs nākotne. Es, piemēram, es strādāju pie Eiropas enerģetikas savienības izveidu. Nu, noārdīt robežas, veicināt tirdzniecību elektrībā gāzē. Es to daru, jo es esmu pārliecināts, ka tas mums nāk par labu. Un pāriem ar. Veidojot šo, tā ir tā Eiropa, ko es cīnos. Nu, lai mums būtu lētākas elektrības cenas, tas skan smieklīgi, varbūt šādā plašā kontekstā. Bet reāli tas ir kaut kas, ko mēs un es varu tieši ietekmēt. Un to turpināšu darīt. Paldies, Karin kungs. Es varbūt turpināšu šo jautājumu, kamēr rokas es neredzu. Man arī ir vēl viens jautājums, ko es gribētu vien Kēviča kungam uzdot. Tikko nesen viens no vadošiem Eiropas institūtiem, domnīcām, Eiropas, kādā viņš latviski būs, European Council of Foreign Relations, jā, tad ārlietu padoma, publicēja pētījumu par Eiropas nākotni, kur tika intervēti Eiropas Savienības dalību valstu eksperti politiķi, lai noskaidrotu, kā viņi skatās uz attīstības perspektīvām, un viņi šīs valsts iedalīja trīs grupās. Pirmā grupa – Versaļas grupa, tātad tās valsts, kuras jau tā kā paudušas, ka viņas grib būt tā kodolā – Francija, Vācija, Spānija, Itālija. Tad vēl viena grupa veido tā saucamie dumpinieki, kur ietilpst Lielbritānija, Polija un Ungārija. Un pārējās valsts tika nosauktas par svārsta valstīm vai svārstīgās valstis – swing states. Un Latvija arī ir šajā te grupā. Jāsaka labi, ka mēs tur esam kopā ar igauņiem un lietuviešiem, ja, ka mēs neesam sadalīti. Kā jums šķiet, jūs regulāri piedoties gan ārlietu padomē, gan vispārējo lietu padomē, vai no šīm te svārsta valstīm jūs redzat kādus kandidātus, kas varētu piebiedroties dumpiniekiem? Nu, jautājums, par ko dumpoties? Nu, spētījums bija par nākotni, tieši, jā. Redziet, mums patiesības, sakot, ir viena tāda, no tāda problēma. No vienas puses mums ir kaut kā daudziem pat gēnos dumpoties. Kādreiz pamatot, kādreiz nepamatot. No otras puses mēs labi saprotam ar prātu, ka bieži vien tev varbūt ir pa priekšu jāpadomā, jāizanalizē, un mums kā nelielai valstī ar to vēstures bagāžu, kādu mums ir, varbūt atsevišķi jautājumi ir īpaši jūtīgi, kaut vai teiksim, saistībā ar drošību, ar kopējo Eiropas Savienības ārpolitiku, no kuras mēs patiesību sakot esam, manuprāt, tiešām ieguvēji. Mēs esam ieguvēji, es pat vispār nerunāšu par šo te sadarbību, kas ir ekonomikas jomā, bet no otras puses mums arī bieži vien, nu, ir sāsināt izpratni par to, ka kāds mēģina nu, kaut kādā veidā nodiktēt kaut ko un, kā dažreiz publiski saka, pārbraukt ar ceļarūli. Līdz ar ko mēs nevienmēr esam priecīgi redzēt kaut vai mēģinājumus sodīt valstis, kurām ir atšķirīgs viedoklis. Mēs tomēr vēlamies, lai diskusijas vai tā būtu likuma vara,
vai tie būtu kaut kādi atsevišķi jautājumi, kaut vai kas skar migrācijas politiku, tomēr maksimāli tiktu risināti, balstoties uz vienprātību. Es nedomāju, ka mēs varam, un es īsti nepiekristu šim apzīmējumam svārsta valstis. Mēs vienmēr, kad mēs tiekamies ar baltiešiem un arī ar mūsu skandināvu draugiem, mēs pa sevi runājam vairāk kā saprāta balsi, kā to racionālo valstu kopumu, kas mēģina savu iespēju, sava svara ietvaros, nu, varbūt līdzsvarot, varbūt racionalizēt šīs diskusijas. Tā kā es nedomāju, ka mums vajadzētu pievienoties tagad par katru cēnu dumpiniekiem, tikai lai tas tā labāk izskatītos. Un, kā es teicu, mūsu intereses nevienmēr ir tādas, kādas ir jūsu nosauktajai Versaļas grupai vai lielvalstīm Vācijai, Polijai, Vācijai, Francijai vai, piemēram, Višegrads valstīm vai Polijai. Mums ir ļoti vienota izpratne par ārpolitiku, par aizsardzības, par drošības politiku, bet mums ir zināmas domstarpības daudzos citos jautājumos un otrādi. Patiesību sakot, mēs bieži meklējam sabiedrotos, un kas, diemžēl, ir slikti ar Brexitu, ka ļoti liela, līdzīgi domājoša valsts, Lielbritānija, kur mums bija ļoti daudz kopīgā, sākot no ārējās politikas, drošības politikas, digitālā vienotā tirgus jautājumiem, beidzot ar varbūt veselu rindu tādām diskusijām par Eiropas Savienības funkcionalitāti, nu šī valsts aiziet, rodās vakums, kurš kaut kādā veidā no mūsu interešu viedokļa ir jālīdzsvaro, lai nebūtu tā, ka daļa no šīm lielvalstīm nu, tā kā pārņem pilnībā šo diriģēšanu. Un šeit es redzu sadarbības starp Baltijas Ziemeļu valstīm, Benelux valstīm, Višegrads valstīm daudzos jautājumos kā iespējami, bet nebūs tā, ka mēs vienmēr 100% redzēsim visas lietas vienādi. Nu, mums Baltijas valstīm arī, kā jūs zinat, Baltijas vienotība beidzās, kur sākās maksa. Diemžēl, dažreiz tā ir. Tā arī bieži vien ir arī Eiropas Savienībā. Paldies. Kāda būtu jautājuma šobrīd? Jautājums. Es atvainojos, ka es tā uzdrošinos jautājumu uzdot, bet varbūt drīkst. Visiem trim runātājiem būtu jautājums par Eiropas naudiņām. Šobrīd Eiropas kustība Latvijā, pateicoties Eiropas komisijas projektām, apbraukā visas Latvijas skolas, visus novadus trīs gadu laikā. Mēs būsim nu, 90 dažādos novados. Un tad, kad jauniešiem uzdod, kāpēc Latvijai labi būt Eiropā, katrā skolā līdz šim ir parādījies jautājums Eiropas naudiņas, salīdzinoši maz līdz šim ir parādījies jautājums par šī kopējās nākotnes lemšanu. Bet atgriežoties pie naudiņas jautājuma, kā šie dažādie scenāriji, kas iezīmējās, varētu ietekmēt naudas plūsmas no Eiropas Savienības uz Latvijas struktūra fondu, jo gan Kariņa kungs, gan arī jūs ministru kungs uzrunājāt, cik svarīgi ir izlīdzināt šo bagātības līmeni. Tam, ir, protams, ir dažādi instrumenti, bet nu, viens no instrumentiem ir struktūra fondi un kā šie dažādie scenāriji varētu ietekmēt naudas plūsmu. Un ko mēs varam darīt, lai attiecīgi tas būtu. Un varbūt arī komisija, varbūt Štenbuks kundz var precizēt, jo Junker kungu plānā tur ļoti plaši par naudiņām nav runas. Varbūt ir vēl jums papildu informācija, kāda ir tieši komisijas šobrīdējā tas noskaņojums saistībā ar kohēzijas struktūra fondiem nākotnē. Paldies. Man nav zināms šodienas noskaņojums, bet es varu pateikt, ka viens no fundamentāliem Eiropas Savienības principiem ir mazināt nevienlīdzību vienotā tirgu, jo mazāk nevienlīdzības, jo arī labāk tas tirgus funkcionē. Lūk, un tāpēc es domāju, ka ir diezgan maza varbūtība, ka Eiropas Savienība vispār atteiksies no kohēzijas politikas. Man liekas, ka tas ir diezgan teoretisks variants. Es nevaru teikt, ka viņš nav iespējams, viss ir iespējams, bet es nedomāju, ka viņš ir prātīgs. Bet kur ir risks? Risks ir tāds, ka aizejot Lielbritānijai varētu izveidoties arī zināmas līdzekļu trūkums, ja? Jo
visi plāni tiek, finansiāli plāni tika sastādīti, rēķinoties ar diezgan dasniem Lielbritānijas iemaksām, jo tā ir donorvalsts nenoliedzami, un tad ir jautājums, kādā veidā to bedri aizpildīt, vai no dalību valsts, pārējās 27 dalību valstīs piekritīs iemaksāt vairāk, lai saglabātu apmēram pašreizējo budžeta izdevumu līmeni, vai nu mazināt kaut kādus izdevumus. Tad ir jautājums, kādus izdevumus, jo ļoti ilgi runāja par to, ka lauksaimniecības politika ir atpalikusi, ja tā kā varētu, piemēram, izskatīt šo jautājumu. Nu, tas ir, bez tam ir vēl viens, viena, es teiktu, paradigmas maiņa vai domāšanas maiņa, vienkāršojot to frāzi, kā jāpārslēdzās pakāpeniski no tādām vispārējām budžeta subsīdijām pie aizņēmumiem, jo nu, tagad mēs zinām, eksistē Junkera plāns, kurš dot iespēju labiem projektiem, virzot labus projektus, tā skaitā, kas ir veltīti, teiksim, valstu dažādību mazināšanai, aizņemties no Eiropas fondiem, bez tam no Eiropas investīcijas fonda, ja strateģiska fonda, bez tam ir iespēja kombinēt izdevumus daļie aizņēmumi, daļie subsīdijas no struktūra fondiem. Tā kā ir ļoti dažādas iespējas. Un atkal manā intuīcija ir tāda, ka nākotnē tomēr lielāks uzsvars tiks likts uz tiem aizņēmumiem, jo tad, kad uzņēmumi vai, nezinu, projekta virzītāji nevis vienkārši saņem naudu, bet viņiem pēc tam labi uz labvēlīgiem nosacījumiem, mazām kredītu likmēm, bet kādreiz tomēr naudu jāatdod, jā, tad ir pavisam citi efektivitātes apsverumi. Jā. Vai tiešām ir vērts aizņemties līdzekļus, kurus pēc tam būs jādod. Nu, lūk, tā kā ir arī pastāv dažādi scenāriji, bet es tomēr ceru, ka no kohēzijas principiem Eiropa neatteiksies. Paldies, Karinkungs. Pavisam vienkārši, jūs prasat par nākotni, neviens jau nevar zināt. Man prognoze būs Lielbritānija ārā, otra lielākā neto maksātāja, būs mazāk nauda. Vienkārši būs mazāk nauda, ko sadalīt. Sadals principi varbūt mainīsies, bet mums jārēķinās ar to, ka lai nu kā, bet būs mazāk, kas nozīmē, mums būs daudz nopietnāk jāskata, kā mēs naudas izmantojam. Un es domāju, ja kurš, kas ir sekojis līdz, redz ļoti daudz piemērus, kur varētu teikt ilgtermiņā izmanto kā attīstības nauda. Un citur mēs to naudu vienkārši, es nezinu, Latvijas tāds apsvērts izpļakarējām. Es nezinu, kā citādi to teikt, ka mēs paņemam 10 miljonu eiro, kas mums pienākās dēļ tā, ka mēs spējam pārdot tos siltumnīču efektu gāžu kvotas. Un pa to naudu mēs ceļam jaunu mūzikas sēku Ventspilī. Tā vietā pa tiem miljoniem varētu subsidēt vairāk kā 10 000 elektromobīļus, jo ir atklājies ir fakts, ka dīzeļdzinēji bendē mūsu plaušas. Īpaši Rīgā citās atdzīvotās vietās viņas faktiski nedrīkstētu atrasties. Bet kā tad mēs varam atļauties pārdot tos vecos dīzeļus un nopirkt dārgi jaunu elektromašīnu? Viens to nevar atļauties. Bet ar šīm naudām varētu subsidēt, ka mēs to varētu atļauties. Bet tā vietā, lai pieņemtu ilgtermiņu lēmumu, kas ir labs sabiedrībai, mūsu valdība ir sastādīta no koalīcijas partneriem, kā ir, visi vēji pūš no Ventspils, visi nauda tur aiziet. Ja mēs šādi turpināsim dzīvot, tad mēs arī paliksim tur, kur mēs esam. Faktiski sabiedrības lielākais vairākums neseņem to labumu no tiem fondiem, kā būtu jābūt. Tātad nauda būs mazāk, ja turpināsim šitik te stulbi, es atvainojos, saimniekot nākotnē, tad arī mums būs tik daudz citāti. Un tas ir jūsu sabiedrības pienākums kliegt, ka jūs redzat šādas lietas, jo tie ir politiski lēmumi, un ja nāk tas spriedspiediens no sabiedrības, tad reizēm arī politiķi, piemēram, drusku iedzīgāk lēmumu. Bet tie strīdi kļūs asāk, tagad daudzas ir daudz, pietiek. Un tad, kad būs mazāk, tad būs nopietnāk. Jā, paldies. Patiesības sakot, es domāju, ka
Mums būs ļoti interesants diskusijas par nākamo finanšu ietvaru, ja budžetu. Ir pilnīgi skaidrs, ka ir arī jaunas problēmas, un ir dalība valsts, kas uzskata, ka Eiropas Savienībā ir vairāk līdzekļu jāvelta drošībai, sākot no ārējās robežas apsardzības, kas patiesībā sākot, nu, nenoliedzami ir arī mūsu interesēs, arī mūsu robeža ar Latvijas-Baltkrievijas robeža ir Eiropas Savienības ārējā robeža. Ir valsts, kas uzskata, ka vairāk nauda, un faktiski tas arī ir lielā mērā jautājums par migrācijas plosmām, ir jāiegūd migrācijas izcelsmes valstu, teiksim, stabilizācijā, dažādu drošības pasākumu īstenošanā. Un, protams, ir tas, ko mēs šeit runājām, ka mēs uzskatām, ka Eiropas Savienība ir dzīvotspējīgs projekts tad, un jo ātrāk tas tiks sasniegts, jo labāk, kad tiek izlīdzināts dzīves līmenis, kad kohēzijas naudas tiek tiešām precīzi ieguldītas valstu ekonomikas struktūras stiprināšanā tā, lai tās būtu dzīvotspējīgas. Nu, mums ir diemžēl arī aiz lielas nabadzības bieži vien tie lēmumi pieņemti dažreiz tādi, kādi tie ir, dažreiz tiešām ir dažādi politiski apsvērumi, kāpēc tas vai cits finansējums tiek novirzīts tur, kur tas tiek novirzīts. Bet es domāju, ka būs vēl viena diskusija, par ko mēs šeit neesam runājuši, un kur patiesību sakot atkal mūsu lielās sarunas ietvaros mums ir jādomā, ko darīt. Viena lieta ir tas, kā veidojās Eiropas Savienības budžets šobrīd. Bagātākās valsts iemaksā, nabadzīgās saņem. Mūsu pozīcija, tā pavisam vienkāršojot, ir vienmēr bijusi kāda. Maksāt mazāk Eiropas budžetā, saņemt vairāk un pēc iespējas mazāk atskaitīties par rezultātu. Gan pašiem sev, gan Eiropai. Tāda pozīcija vairāk vai mazāk, protams, ir visiem pieņemama un apmierināt mēs ar to esam, protams, kad realitāte ir mazliet savādāka. Šobrīd, jā, ja mēs paliekam pie tiem principiem arī nākamā budžeta ietvarā, tad visticamāk līdzekļi samazināsies, bet nebūs tā, kā arī tagad viens otrs saka, viss Eiropas naudas pēc 20. Gada vairs nebūs vispār. Iestāsies pasaules gals Latvijā sabrukums un nezin, kā mēs tagad visi izdzīvosim būs. Bet tiek runāts arī par alternatīvajiem finansu avotiem. Mēs līdz šim esam vienmēr iestājušies pret Eiropas līmeņa nodokļiem. Viens no tādiem slavenākajiem ir finanšu transakcijas nodoklis. Nu, domāsim, kas mums ir izdevīgi, vai atbalstīt šādu nodoklu un saņemt varbūt papildus atpakaļ naudu, pie tam banku sektors mums nav pats trūcīgākais šajā valstī, vai arī turpināsim iestāties pret, bet nu, tad arī skatīsimies, kas ir tie kompensējošie pasākumi, kur varbūt to naudu liederīgāk izmantot. Tā kā no tāda viedokļa raugoties, šī diskusija faktiski sāksies šī gada otrajā pusē, ilgs visu 18. Gadu, un es pieļauju par 19. Gada sākumā. Tas mums sakrīt, protams, ar parlamentu vēlēšanām. Mūsu parlamentu, un pēc tam arī 19. Gadā Eiropas parlamentu vēlēšanas būs, bet es domāju, ka nu, mums ir jāpadomā. Un pats pēdējais, lai jūs visus iepriecinātu pirms beidzās šī diskusija, Eiropas komisija nāks vēl ar 5 pārdomu dokumentiem. Tas pirmais ir tikai scenārija dokuments. Nu, viens no šiem ir par Eiropas Savienības finanšu nākotni, par ko jau mēs varēsim diskutēt lielā mērā arī par šīm detaļām. Vēl būs par globalizāciju, par monetārās savienības jautājumiem, par sociālo dimensiju un par aizsardzības nākotni. Tā kā šie lielie scenāri viņi jau neatbild uz ļoti daudzām lietām detalizēti. Būs jau vēl arī diskusija par ļoti detalizētām lietām, bet es domāju, ka lielā mērā arī šis jautājums par finanšu nākotnes kā ar to, ko Gobiņkungs jautāja. Paldies, ministra kungs. Jā, lūdzu. Man tāds praktiskas dabas jautājums. Kur jūs redzat mūsu vietu Eiropas informācijas sniedzēju vietu šajā nākotnes lemšanas procesā? Paldies. Ar to mums vispār vajadzēja sākt visu šo diskusiju. Mēs viņu tā kā taisamies noslēgt. Es gribētu dzirdēt arī jūsu viedokli, kā jūs redzat savu vietu, bet nu, no savu viedokļa es gribētu teikt pirmām kārtām, jūs esat ne tikai informācijas sniedzēji, bet jūs taču runājaties ar cilvēkiem. Es esmu bijis arī daudzās lauku bibliotēkās reģionālo vizīšu laikā,
Tas bija gan arī kādu laiciņu atpakaļ, vai tā būtu Daugavpils, vai Balvi, vai vēl kādi mūsu novadi vai pilsētas. Jautājiet arī cilvēkiem, ko viņi domā. Kā viņi redz? Jo tas, ko teica Goviņa kungs, ka pirmais, ko mēs, protams, visi redzam Eiropā, tā ir nauda. Visur ir smuki plakāti par Eiropas Savienības finansējumu, ir zemnieki ar tiešmaksājumiem, bet arī jautājums, teiksim, kā cilvēki redz šo atbildību. Otra lieta, es domāju, ka mums tiešām būtu būtiski skaidrot, ka mēs redzam Eiropas Savienību kā nākotnes projektu, par kur mēs visi esam līdzatbildīgi, jo man bieži vien tracina tā nostāja, ej, ko nu mēs neko patiesību sakot, mēs šo to esam panākuši un nevienu lietu, kas nāk mums par labu. Un pa dažām lietām tiešām dažreiz ir jācīnās, bet dažreiz šīs cīņas pat ir ļoti veiksmīgas. Un trešais, manuprāt, ir ļoti būtiski skaidrot cilvēkiem arī, ka tās naudas lielā mērā, kas mums nāk, nav tāpēc, ka mēs esam bāreņu tauta, kas ir ilgi cietusi, un tāpēc mums viss pienākās pa brīvu un pašiem nekas nav jādara. Bet drīzāk, ka mēs esam daļa no šīs kopīgās vērtības telpas, un ka tikai mūsu paša aktīva līdzdalība noteiks arī mūsu tālāku dzīvi, un to starp arī mūsu vietu, lomu un attīstības līmeni Eiropā. Paldies, tēma. Es ļoti īsti. Man liekas, ka jūsu loma ir daudz lielāka nekā mūsu loma, jo tie cilvēki, ar kuriem jūs runājat, ar kuriem jūs apspriežat Eiropas nākotni un jebko, viņi jums uzticās. Viņi neuzticās vai mazāk uzticās politiķiem, diemžēl viņi neīpaši uzticās birokrātiem, jā, it īpaši eirobirokrātiem. Viņi uzticās jums un tāpēc... Tā, cik jūsu viedoklis ir pamatots, cik viņš ir uz faktiem balstīts, jā, nevis emocijas, bet informācija, kuru jūs varat sniegt. Bet, protams, arī no jūsas personālas pozīcijas arī ir daudz kas atkarīgs. Tāpēc manā skatījumā jums pašiem ir jāapzinās, cik liela ir jūsu loma un jāmēģina tiešām, nu, nezinu, pamainīt var būt dažas vilšanās vai vēl kaut kādas sliktas emocijas, kas piemīt cilvēkiem. Paldies! Šis ir tas brīdis, acīm redzot, Andris Goviņš atkal grib celties kājās un teikt, ka ir pienācis laiks noslēguma balsojumam, jo tā doma bija, kad jūs nobalsojāt sākumā un tagad... Sesijas beigās mēs aicinām jūs nobalsot atkārtot, lai redzētu, vai ir mainījies, vai nav mainījies jūsu noskaņojums. Un tā tad es vēlreiz atgādinu arī tiem, kas šobrīd seko tiešraidē TV netā vai Eiropas Savienības mājas lapā. Ir iespējas nobalsot un lūdzam izmantot mobilo tālruni, aizejot uz mājas lapu sli.do, slīpstrīpiņa, S-info vienā vārdiņā 2. Sli.do slīpstrīpiņa E-info 2. Un atceramies, ka mums iepriekšējā balsojumā mums bija līdzatbildība, bija par 66% gandrīz, nu tāds skaidra uzvara balsojumā. Bailes nedrošība parādījās vienu reizi. Vai mums balsotāji pamainījušies, vai diskusija patiešām ir iedvesmojis cilvēks vairāk pievērsties optimismam, kas ir krietni pieaudzis, optimisms nebija tik liels. Un līdzatbildība, acīm redzot, uzticība politiķiem ir tik liela, ka līdzatbildība no sabiedrības, no auditorijas puses šobrīd drusku mazāk nekā iepriekšējā aptaujā. Cerība, optimisms, līdzatbildība tomēr šie lielā mērā dominē, bet bailes te arī jau sāk nākt arvien spēcīgāk iekšā. Liels paldies kolosālai profesorei Žanetai Ozoliņai par diskusijas vadīšanu. Ārkārtīgi liels paldies, ka pagodināja mūsu infofórumu ar šitik bagātinošu diskusiju trīs kolosālie runātāji. Un es protokola secībā pa priekšu pateiktos ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam, Eiropas parlamenta deputātam Krišānim Kariņam un Eiropas komisijas
pārstāvniecības vadītājai Innai Štenbukai, kas arī visi trīs šīs institūcijas, Ārlietu ministrija, Eiropas parlaments un Eiropas komisijas, arī ir šīs Eiropas Savienības informācijas sniedzēju dienas rīkotāji. Vēlreiz sirsnīgi aplausam, paldies visiem runātājiem un moderatoriem.